Latvijas lielie pelēkie zirņi iekļauti Eiropas Savienības nacionālo produktu reģistrā. Īpaši gandarīti par to ir pasaulē vienīgie šo zirņu selekcionāri Prieku un lauku augu institūts. Tur uzsver, ka ilgus gadus darbs pie zirņu selekcijas bijis vien paša iniciatīva. Arī tagad valsts atbalsts tam ir minimāls, tomēr cerīgi justies liek lauksaimnieku pieaugošā interese par pelēko zirņu audzēšanu. Turpina Vidzemes kolēģi. Priekuļu lauku augu selekcijas institūtā stāsta un rāda, kā no savulaik lobarības vajadzībām paredzēta produkta radusies mūsdienās pazīstamā lielo pelēko zirņu šķirne retrija, kas selekcionēta jau pirms vairāk nekā 25 gadiem. Pelēka zirņa patiesi ir īsti nacionāls produkts, jo tie vispirms veidoti tautas selekcijas ceļā. Kādās mājās ir atlasīti tādi lielākie zirņi un tie likti šim te Ziemassvētku galdam. Un mēs jau šeit selekcijas ceļā no šiem vēl, ja mūsu selekcionāri bijusī Maija Viķeškova ir atlasījis arī jau šķirni, ko mēs piedāvājam ražotājiem. Tiesa ilgu laiku zirņi bijuši nepelnīti aizmirsti, pēc tiem bijis mazs pieprasījums audzētāju vidū un selekcijas darbs balstījies vien uz institūta entuziasmu. Arī šobrīd valsts piešķīrus finansējumu vien bioloģisko zirņu selekcijai, tomēr jācer, ka novērtēs arī citu šķirņu izveidi. Institūts iesaistījies apjomīgā starptautiskā projektā no Latvijas pētniecībai piedāvājot tieši pelēkos zirņus. Šogad arī šī projekta ietvarošie zirņi ir gan Grieķijā auguši, gan Portugālē auguši, arī Dienvidu valstīs arī Norvēģijā, un tad, kad mēs liksim kopā rezultātus, tad redzēsim, kā tu viņi jūtās katrā no šīm valstīm. Jau ilgus gadus Priekuļos selekcionētos zirņus audzēja arī Burtnieku novada atzelviešu saimniecībā. Šogad raža bijusi vidēji, tomēr zirņi padavušies lieli un vēsā vasara sargājus arī no tārpiem. Audzētāji vērtē, ka šis patiesi ir atzinību pelnījis produkts un prieks, kā ar to izdodas iepazīstināt arī saimniecības viesus. Ļoti daudz arī turisti nopērk šeit zirņus, un pat igauņi priecājās, un tie arī arī pirka pie mums zirņus. Igauņi neēd zirņus. viņiem ir tie kama milti, viņi tur savādāk, viņi tur samaļ tos zirņus, bet tā kā pelēkie zirņi, viņi tāda ēdiena viņi neēd. Pieteikums Eiropas komisijai ierakstīt Latvijas lielos pelēkos zirņus nacionālo produktu reģistrā tika nosūtīts pagājušā gada sākumā. Līdz šim šajā reģistrā iekļauti tādi Latvijas ēdieni kā sklandrausis, salināta rupmaize un cernikavas nēģi. Aiga Vendeliņa, Ēķertu, Žuzdiņš, Vidzemes televīzija.